Mičels Fišers strādās ar ļoti konkrētiem Blumberga darbiem ar sēriju Visu laiku sniegu, ko starp citu var redzēt šeit mums fonā. Un vēl konkrētāk Mičela Fišera interesē Ilmāra Blumberga attieksme pret cilvēku figūru, pret to, ka cilvēks ir kā tāda vēl viena telpa. Un, teiksim, lai vai naratīvs ir ļoti traģisks šajā darbā, kur Ilmārs stāsta savu un savas mātes Sibīrijas pieredzi. Tāpat laikā paralēli šim traģiskajam naratīvam no mātes biogrāfijas ir arī šis te formālais meklējums par figūru telpā. Un par to, ka cilvēks arī ir vēl viena telpa, kurā iet cauri citas telpas. Un tas ir tas, kas interesē Mičela Fišeru. Un tieši uz šīs formas bāzes tiks veidota viņa instalācija. Noteikti tie, kas pazīst Blumberga Dairadi, tur atradīs vienu pēc otra citātus, gan ne tiešus, bet iedzieniskus. Un visu laiku sniega, tas bija Blumberga izstādē, es nemiršu, man šī te sērija no visiem darbiem atstāja kaut kā visdziļāko iespaidu. Varbūt tāpēc, ka viņa ir ļoti personiska, varbūt tāpēc, ka nu, te ir redzama tāda veidojošās personības pirmā saskarsme ar varmācību, režīmu varmācību un ar nāvi. Un tad pirms vairākiem gadiem Elīte Ansone, kuratore šeit Arsenāla lielajā zālē, taisīja izstādi garīgās prakses. Es arī biju uzaicināts un es uzzināju no Elītes, ka Ilmārs Blumbergs praktizē budismu. Ļoti sen, ļoti nopietni praktizē budismu. Tas man tā kā vairāk uzreizi izraisīja lielāku interesi par viņu. Un šis te darbs, ko es taisu, mākslē vajag telpu, viņš ir, es sauksies nemūžam nepiedošanas ekspress. Dzīve mūs atgriež atpakaļ situācijās, kamēr mēs viņus neatrisinām. Viena šī lieta ir, viena no šīm lietām ir piedošana. Un man šķiet, ka tas darbojas gan personiskā līmenī, gan arī varbūt nacionālā līmenī vai pat civilizācijas līmenī.